Lēmi veicas viņu dzīvē, jau no bērna kājas, lutināti un mīlēti. Tikai vecāki nedaudz pārdozēja ar mīlu, jo viņi kļuvuši izlutināti sīči. Nu, tādus pazīsti, kaut kas apmēram, nu tad vecī. Čau, ir laiks. Ā, labi tad. Es iet. No. Tā priekšā. Braucam uz Irbeni. Jau atkal. Braucam, bet ne uz Irbeni. Nē, Mēs braucam jau atkal, bet uz Irbeni šoreiz. Tā es gribēju teikt. Un braucam jau atkal uz Irbeni īstenībā. Tikai šoreiz mēs filmējam. Mēs jau it kā vienreiz aizbraucam. Un es esmu gatavs vispār. Man pat ir maska līdz. Nice. Man neredzēs. Bet tie, kur cilvēki nav redzējuši to vietu, nu tad mēs dosimies uz turieni. Līdz beigām. Jā, līdz beigām. Un mēs šoreiz dosimies. Un šoreiz tas viss notiks šis pasākums, kā nevis kā parasti ar pamesto māju video, bet ar mašīnu. Šoreiz mēs braucam uz turieni. Jo kājām es netaisos iet, cik tur, 30 km. Vai kaut kas tāds bija, jā. Ir notikusi tāda stulba ģēle, ka mēs vienreiz aizbraucam uz Irbeni. Mēs domājam, ok, mēs pēc tam brauks, filmēs pamesto māju video. Paiet kaut kur tāds labs laiciņš, un tad vienkārši izrādās, ka uz tā ceļu, pa kurien mēs taisījāmies braukt, notiek remonts. Un zinot latviešus, iepriekš tas notika uz Kuldīgas šoseis, un es pēc savas pieredzes varu pateikt, bija teicis līdz oktobrim, ka tas notiks, bet notika līdz nākošā gada oktobrim. Tā kā, ja šis notika līdz, cik bija teicis, līdz novembrim, karoči, es neticu tam. Es domāju, ka tur būs daudz ilgāk par to. Tāpēc, ja izmanto izdevību, kamēr ceļš nav pilnībā atvainojos pa izteiciem, bet izdrāsts, jā. Viņš jau ir izdrāsts, tā kā mēs neko nezaudējam. Jā, viņš jau ir diezgan sēd bijis tas ceļš, bet Es tur biju īstenībā vakar aizbraucis, es apskarījos. Nu. Un tur ir reāli remontdarbi, tur viss ceļš ir grantene. Un luksofors abās, cik es sapratu, ir 3 luksoforu posmi. Viss ceļš droši vien, ka ne, bet tādi pa posmiem droši vien salikt. Tas ceļš jau bija bikiņ D, karoči, un tagad viņš ir vēl vairāk D, bet... Karoči, bīz. Ja izmanto izdevību, kamēr nav galīgā D. Mašīnas arī brauc. Remontdarbi, mēs pat neesam tik... Tāda, ka es nemaz neredzu viņam garām. Jā. Visur, pat mēs vēl neesam tikuši līdz tam posmam, te jau kaut kāda remontdarbi notiek. Vasaras periods. Jā, vispār diezgan daudz remontdarbu. Uzreiz kā vasara parādās tā uzreiz daudz remontdarbu. Audi. Garaži. Tas gan smuks Auders. Un tas arī. Ifigā, tie veci Audi. Labas mašīnas, es labprāt tieši to modeli gribētu. Interesanti tas, ka pēdējo reizi, kad mēs reāli braucām, bija ziemā. Sniegs visur. Bija sniegs visur, šite bija sniegs reāli. Ureks. Oti, jā, Ureks. OG cilvēki zinās, kā teikt, reputācija kādam Ureks man ir. Update'o mūsu, kas ir mašīna noticis par šito laiku starp ziemu un vasaru. Es varu parādīt. Nekas traks, vienkārši iesies JBL tumba. Jūs pat neredzat to tumbu, viņi ir zem deķi palikt Zem pāršā, jā. Bet nu mūzikas kvalitāte uzlabojusies. Diezgan. Jā. Es varu ieslēgt priekš salīdzināšanas. Rāģiņu veco. Laidu bagātība. Oh my god! Oh my god! Slēdzam ārā. Tas ir sūdīgs Man vienkārši. tāds sajūt, ka es gribu būs. Kas īsti ir noticis ar pašu mašīnu pa šo laiku? Viņai sniegs nav uz jumta. Ar buferu mēs nerunāsim. Ar buferu vienkārši ieplēst buferus. Nekas vairāk. Sīks ķibels ir bijuši ar šo mašīnu. Viena no lielākajām bija ar ļoti svarīgu lietu mašīnai, kas ir vajadzīga. Jo, ja tā nav... Bremzes. Jā, ja tās nav, tad Es vēl galīgais mēs. Vienīgi, man tagad es nomainīju priekšējos bremzes, sanāk bremzējot. Krātās ir bišķi. Bet tas ir dēļ aizmugurējām bremzēm. Jā,
Tātad ap bremzēm šī problēma notika, ka viņas vienkārši vienu dienu pat lokojās tev. Jā. Viņas vienkārši iesprūda. Labi, vēl tik līdz mājām. Paveicās. Es braucu bez bremzēm labi laikrāvu ar rocām. Bet cik es saprotu, ar Aiksuviem tas ir normāli. Es arī esmu saticis čalu pie benzīna tanka. Viņš var teikt, ka viņam bremzes nav vispār, viņš ar rocām bremzē. Tie, kur zinās šo vietu, tie ierakstīs komentāros. Es zinu apmēram, kur viņi dzīvo, kurā ēkā. Bet tas nav svarīgi. Tas nav svarīgi, es nezinu. Ja jūs esat dīvains cilvēks, vienkārši iesiet klauvēties pie kaut kādiem youtuberiem, jūs esat dīvains cilvēks. Jā. Īsumā par šo mašīnīti vienkārši problēmas bijušas ar bremzēm. Tās lokojas apviendienu, nekas. Pabraukāja bišķi ar roceni, nomainīja, sakrāja piķi. Bet tās bija tikai priekšējais, ko nomainīja. Aizmugurējām tagad ir čakars, kad bremzē, tad viņas vienkārši... Aizmugurējās nav tik liela problēma. Galvenais, ka bremzē, bet vienīgais, ko jūt no aizmugurējām bremzēm, tas ir tas, ka, kad bremzē, tev ir šitā te iet. Tā. Bet tas tā, vairs neviena problēma nebija izņemot priekš, kas notiek, jā. Tas arī viss. Par bojājumu cinējiem galīgi nekāda nav. Jā, braukt vēl varēja. Tikai vizuāli bojā. Tas to pat reāli var neteikt. Jā. To labāk izgriez ārā. Ko tad? To labāk izgriez ārā. Kā paskaņi. Tas marš. Es gribu moci. Te beidzās Ventspils, te sākās Būvnieki. Jā. Bet tas pēc 250 metriem kaut kas tur. Izmēr apkārt. Es tik tagad arī atļīt. Es filmējam, un esam vienkārši. Es nemaz nepisku atceļu. Ir divi veidi, kā tikt uz Irbēm. Tur vai tur? Kurš ātrāks? Tur, es domāju. 5 minūtes tagad jāgaida. 5 minūtes? Pasis kaut tur ir izrauts. Uz to pusi ceļš posmā. Tur ir liela bedra izrakta. Precīzi tur, kur ir ceļš, un tas ceļš vienkārši ir uzbērts caur mežu, vienkārši uzbērums, tā kā granteni sabērta lielam. Jā, tur ir bedra. Tur tā kā iet apkārt tas ceļš, bedrei, bet kādreiz viņš gāja vienkārši taisni. Es nezinu, ko viņi tur dara, kas tur ir pa izrakumiem, es nezinu. Kad tu to dar galīgi greizi, steigšu, daru kļūsi beidz, un pēc tam pateikšu, ka rezultāts būs neapsveicams, jo pēc tam, kad tu sastīsim draugiem saviem, es namožos un domāju, kur ir mans reps, un to pašu es domāju. Pa lielam, teikts uz 50 iebrauci, tad arī tādā ātrumā mums iebrauc, lai Luksusforam paspētu. Jā, praktiski līdz ar Malibrūci. Bet rekuīt, ka te parasti grāns vienkārši. Man tikai nepatīk tas, ka te tagad reku priekšā ir granteni. Tā kā loki cieta. Ot šitā mitra granteni, kad ir, tas ir zeļi. Ja tāda visur būtu, es būtu laimīgs. Bet tur ir kaut kāds šķēmums savērts, vai kas tas ir vispār? Jā. Es ceru, ka šitā ceļš būs visu laiku līdz Irbenei. 1 minute, 37 seconds later. Šis ir tik bēd, tur ir akmeņi. Tas pat nav normāls ceļš. Kroči. Jā, Latvija. Kroči, nākošā mašīna, kas tev jāpērk viennozīmīgi, ir ar ļoti labu suspension. Jā, pa lielam, kas te nav ko redzēt. Viss šitas ceļš, kroči, cilvēki. Būs tāds arī, kāds viņš ir. Asfalts Grantena, asfalts Luksafors Grantena, asfalts Grantena, Luksafors kaut kas tāds. Akmeņi ciras. Ļoti ironisks nosaukums. Mēs tieši braucam pa tādiem ceļiem. Jā. Jā. Šī. Kroči, tur bija zīme, remontdarbi beidzās. Es ceru, ka arī uz visu ceļu tas posmu arī atlikušo beidzās, bet vēl redzēs. Es pat tagad laiku ātri braucu uz ceļu. Jā, īstenībā. Laikam nav vējš, tāpēc. 75, tu tevi grāz grīdā? Jā. Reku, ladies and gentlemen, mēs iet pa kalnu bejā. Lift off. Mēs
Mēs iet reāli pa kalnu lejām, viņš vēl joprojām ceļā ātri. Brīd man fokus sniedz. 77 apmēram nobīk, zemāk droši 75 tagad ir. Reku uz jumtu tur lūst treps. Jā, točno. Jā, bet tur ir pasēs kā fortificēts. Jā. Ka tur nav bijušas mācības, viņi ģipā. Kospas kat no šajienes eitu galī. Tas divas pamakstos ēkas. Kamerā tas tik labi izskatās. Jo, kas tas ir? Spīkers. Kurš? Tas jau nekas. To reizi ir nebrauc. Moš tas kaut kāds fucking, zini tie bottle cap mines, vai kaut kas tāds. Aha. O, reku, puses, kas tas ir? Tas jau ir no vecs teļuki izskatās, ka Kaut kāda reku griežamie potenciometri vai... kādam nevajag jākreku. Labi, to neaizsiksim. Te vajadzēja īstenībā cīnīt, jo godīgi paņemt, jo te ir viss kaut kas tas. Jā, Es ceru, ka šeit neviens nav. Jā. Ja kas, mēs varam vienkārši iet prom. Prosta Grafiti izskatās. mēs nezīmēsim. Te Mēs esam duši. civili cilvēki. Jau tev viņš aizmīgi laikam. Nekas? Nē, viņš vēl ierakst. Viņu vienkārši ekranās. Reku riepu. Jā. Nē, bet te točini pasies. Viņi te salikuši smilšus šitos sandbags. Kā? Tā kā te ideāli treniņi bijuši. Pasies, kā te ir aizbarikādēt logi. Tā kā te armija, man liekas, ir treniņus kaut kādus taisījuši, jo es tu jau ko reizi saku. Es nezinu, kas tas ir, kaut kāds lapsperiem. Gult varbūt bijus. Jā. Vai es varētu vienkārši iedomāties, zini, iet armijā un vienkārši te fucking uz stroķi. Es nezinu, kāpēc vienmēr, kad kādu pamest ēku, ko es filmēju. Pirmā vieta, gan, man liekas, pat pirmā vieta iznāk, kurā es ieeju, ir tualete. Pirmā vieta reāli vienmēr kaut kāda. Pirmā vieta vienmēr ir kaut kāda, kur ir dušs, flīs, kaut kas tāds. Sašķaidīts pots. Pots sašķīts. Jā. Te ir divi sašķīduši podi. Man žēl ir vienkārši tas, ka cilvēki, piemēram, uz šitādām vietām atnāk, tā kā turisti, un demolē. Jā, un demolē. Tas ir tas sūdīgākais. Zīmēs, pods, vēl visu kaut ko. Tas, jā, tas sūdīgākais. Jo tas man ir žēl vienkārši cilvēkiem. Kas te ir taisīts? Es nezinu. Bet... Šis izskatās tā kā kaut kāds crime scene. Čīst. Darbini vardī. Nē. Kapē, nē. Ko? Darbini vardi. Kas tas tāds? Vai tas kaut kāds? Kaut kas saistīts. Darbini vardi, nē. Kāpē, nē? Kāpē, nē? Jau kaut kur bija treps. Jā, reku. Tā kā ejam augšā, vai ejam lejā vispār, es nezinu. Jā, es lejā. Reku, elektrības kosts? Somu numurs. Tošiem pazies. Šitā laikam kādreiz bija automāts slēdži. Man ir godīgi bail tam skarties. Es negribētu. Es arī neskaršos. Jo es nezinu, vai tas ir sprieguma aptīts vai nē. Bet ejam pretī. Šeit, man liekas, var redzēt treps droši vien cauri, bet te aizbarikādēts. Kroč, šī ir otra puse. Te māja ir otra puse vienkārši. Tur ir kaut kāds barrel. Un te skarīties. Opā. Elektrība. Un paģis te arī ir.
Šitā man ir bail līst. Oi, brauc, ko es tur kāpu. Kas tur ir apakšā? Nemīs. Jā, šis ir prost reālākais piesīries pagrabs pačauts. Kas te ir rakstīts? Nav nejausmas, es nemāku par ruski. Te nekā nav. Ko es vispār daru? Te ir pagrabs. Nā, pagrabs, to es saprotu, bet mēs atbraucam uz Irbeni, te nekā nav. Sausa uzturdeva field ration. Rīsi ar maltās gaļas mērķis, jau. Šis izskatās garšīgi. Not gonna lie. Pagad, tas ir MRI, tas ir? Jā. Reku, teik vēl. Jā, te mācās. Afigena, tur loks ir izšķīts. Tagad tur vienkārši caurums sēnā. Jā, te nekā nav reāli. Labi, ejam ārā no šeit. Bet te jau bija tuneļu sistēma, Irbenē. Es tikai nezinu, vai viņi savienojās ar šito vietu. Eju, te labāk nekāp. Tur ir caurums apakšā. Pagaidīt. Kameru var redzēt. Tur ir reāli apakšā, tur vienkārši. Nopietni? Jā. Te ir aizbombīts cietloks. Te ir kaut kāds slēpnis. Ko zinu? Gaus uz sienas. Parasti uz jumta tikt. Pagad! Šis aug cauri, taču nē. Tas ir nostiprināts, laikam jumta nostiprina. Tas labi, tas labi, tev viņš neiebrukst tik ātri. Uz širādām skaitpildām mēs var nekāpt. Jo mēs nezinām, kas zem viņām ir. Šitas prosti izskās tā kā kaut kāda dzīvokļa vietiņa. Šitāds akmeņus arī es redzēju citās pamestās mājās. Bet vienīgi. Atrad. Treniņu patrona. Šī, kā redzams, ir izšauta. Atrad, jā? Jā. Te ir treps. Jā, bet te arī reku ir iebrucis bišķi. Jā? Kurā vietā trepsē? Nu, panī istabā. Tur pie malām. Pie malām? Grīdai. Reku. Grīdai pie malām, redzi? Iebrucis. Kaut gan te jau citas vietas jau brūk nost, piemēram, tepat blakām. Vai nu ir reāli speciāli nojaukts, vai nu vienkārši ir nobrucis. Droši vien, ka ir sāks brukt, un tāpēc viņi droši vien pēc vienkārši viņi pilnībā nojaukts. Jā, bet pasties. Rakstīts 220 V. Tā kā kādreiz šitien ir gājis 220 volti. Kādreiz. Padomu, tehnikā ir 220 volti. Ja tagad ir 230. Nezinu, viss ir kaut šī. Šitas ir es čist uzkāps uz jumta, es gribu to skatu dabūt tām vairākām mājām. Tur ir ēka, tur vajag arī staigāt. Tur ir obligāti, es gribu. Un tām ēkam obligāti. Pēdējā reize, kad es šeit biju. Širam ir, nav bailes vispār. Tālāk mēs ejam ar kājām reāli. Es domāju, pastaigājam, jā. Es gribu uz to jumtu uzlīst. Es redzu tur to ten dzelžaino sūdiņu, kas man droši vien neļaut īsti, bet... Oi, tur ir izskanti vispār. Es paskatīsies no iekšpuses atpakaļ, kā tur izskatās. Jā, te celoņu drāts ir uzlikt un speciāli, lai te nelīž. Redz, ka tur trepsi. Braukšā. Te kaut kur bija viens tāds pusnodegušs treps. Kur es viņas redzēju? Es jau aizmirsu. Kur es viņas ieraudzīju? Re, kur viņas ir? Šīs varētu būt noderīgas, ja jūs kaut ko vispār redzat kamerā. Tātad šis ir kā pagaidām izskatās. Es te no otras puses paņem trepi ieliku. Eko, vietējais sportists. Jā, moška arī būs. Ni normalni. Kā tur izskatās augšā? Amazing! Jāuzmās no cauruma, ka neiekrīt. Es speciāli paņēmu masku līdzi, lai man neieraug tev uz jums. Kas tas tāds ir?
Tas skats vienkārši, iedomājies, tas 3 ēkas tur ir. Un te vēl viena tur un tur. Un tur un tur un tur. Tur. Lejā. Līdīs lejā! Mums tagad jāiet ir uz širo māju. Tik viņa izstāv. 1, 2, 3, 4. 4 stāv. Opa, viņš nāk lejā. Nē! Es domāju, man viņam būs jāpalīdz, bet nē. Viņš apgāja sistēmu. Viņš apčakarēja sistēmu. Te es nezinu gluži kā būs ar līšanu uz jumta, jo reika viss normāli, un te vienkārši nobrucis. Jā, Kroči, tas varētu. Es ceru, ka bēdīgi jau viss šos nebeigsies. Nē, tur es netaisos līdz klāt. Jā, te arī tāds pagrabs ir pagrabs, bet te ir lēni. Pagrabā vajag līst, jo tur ir novilkt lēņas, tur labāk reāli nelīst. Kaut kādu iemeslu dēļ. Es pat redzu to iemeslu, it kā. Es arī redzu iemeslu. Es ies te pat iekšā, es tālu nekur negribiet. Pagaidām, ja tur, tad arī labi, tad viņš kā turēt. Tas jau ir kaut kas. Tur arī krieva zīme kaut kādi, tur vēl kaut kāds stāvais stūri. This is my friend, Mr. Shotgun. How do you feel? He does not speak English. Tas labi iznogos. Jā, bļā, paciet. Man zin, ko viss šitas atgādina. Ot, ir Escape from Tarkov, jā, un tur ir Reserve, jā, tāda vieta. Un, karoči, tur ir tā kā tāda locked rooms, kur vajag atslēgas, lai viņās tikt iekšā. Tur RB, es nesaros, kas bija. RB kaut kādu atslēgu. Un pa lielam šitā telpa ir ļoti līdzīga pa vīdu. Un abās pusēs uz to pusi būtu durvis, kur ir telpa, un uz to pusi būtu izēja. Tā kā man šis ir ļoti atgādina, vienkārši Escape from Tarkov. Tu paskaties uz šito sienu. Reku, čalīts. Izrādās, ka mēs šeit neesam vienīgi, reku ir arī cilvēks. Oi. How do you feel about that? Tinamies, ew. Tāpēc jau arī nevar iet. Jā, tāpēc, ka reku pagrabs kaput. Fuck! Tas ir... Reku, ja es tev uzkāpu. Tas ir Pasiet, visa šitā siena ir Čistais pat neierauzi, uz to sienu. Labāk nemaz tā nelienam uz jumtu. Šitai mājai nē, šitai nē. Es citām varbūt uzlīdīs, bet šitai... Ne tāds, kas bišķi stabilāks izskatās. Pēdējā brīdī mēs te visu uzfilmē. Šis būs laikam the last video un LV YouTube par Irbenu. Varētu būt, es pat nemelāšu. Lūk, šeit arī acīm redzot ir bijusi ēka, bet viņi ir noplacināti. Jā, viss nobrukus. Es ja godīgi tur gribētu aizlīst, bet man ir bail, ka tur kaut kur nesasīt kaut kas, un es vienkārši neatrubos, zinu. Ka pēc tam nav jāsauc ātrie, bļā, uz Irbeni, kur pat nav nekāda zona. Tu nemaz nevar izsaukt. Tev būtu jāsniedz, zinu, kaut kur pa šosei, prom pa pusē līdz Ventspilī, lai vispār piezvanīt ātrie. Jā, te tu pats ar sev. Jā, šeit tiešām, ja kaut kas notiek, Pats pa sevi. mēs nevaram nevienu izsaukt, jo šeit reāli nav zona. Jā, mēs ir tādā vietā atnācies. Ja kaut kas tev notiek, tu, nezinu, nokrīt no jumta, vai tu sastiep kāju kaut kur, vai reāli kaut kur nosipties gandrīz. Jā, kopš tās reizes, kad mēs te atbrauc te ekskursijā, atceries? Tajā, uz to radioteleskopu, kas tur ir prom. Mums vajag tikai to teleskopu. Jā, mēs pabraucam garām šitai vietai. Bet to otru, kas tālāk. Jā, var. Es nezinu, cik tas ir legāli, bet tas būs jāskarās mājās. Varbūt. Vēl man īstenībā vajadzēja dronu paņemt. Vot. Es nebūtu palīdzinājis. Man viņš tāds lēts stūļu tīniešanās, bet Ko? Holy moly. Mašīnām rieps, degvielas tvērteni. Reku ir dzesētāji ventilators radiatoram. Reku bufets. Eju, čista! Eju, for fun izvelkam. Opā! Nu, rakstiet komentāros, kas šitā pa mašīnī. Mani atgādina kaut kādu golfu. Tā normāla mašīna izskatās bijusi. Kādai mašīnai? Piedē.
Ot rakstiet komentāros, kā jums šķiet. Pēc tam jāizvis jāpamēģina, ko man Jū. jānofočē, jāizsūt man čomam, ka mēs vispār no sākuma aizsūtīja bildi, ka man sasīst buferis, mums jāizsūt reku. Vot jā, reku. Jaunu buferi. Atrad. To mēs šodien pieliksim. Tas ir next one. Tas ir good find. Nikuja. Oh, gold mine. Very nice. Šitai neizšaut. Nice. Aizved mājās un ar āmuru uzsit pa viņu. Kurači. Izdar viens neliels parkour gājiens. Tas nebija neko labi. Varēja pakupēt šitiem sūdiem, bet labi. Tāpēc skatieties zem kājām. Cilvēki, ja jūs darat šo. Shit! Cik es saprotu? Šeit ir tuļs. Te ir domāt. Te ir bijis pagrabs laikam un tas izbrucis. Nu jā. Palielam. Pastrīdāsim mazliet. Tāds. Tikai paģiš. Nu bija uz balūdzi, jo. Tu es apmīzos. Okay. Te, ja nemaldos, arī ir pagrabs. Tas ir vienkārši tāds. Fuka, tas ir pēc degošs riepas. Kas tu tāds ī? Tajās vietās, kuras tur lejā nogāju, nē. Es uzparkūroju tur augšā. Mēs ies augšā. Un uz jumta varēja tikt otrā pusē. Poitiņš. Kas tāds? Kaut kāds pediņš. Nu ko, ladies and gentlemen, es iet uz jumtu laikam, es jau biju uz jumtu. Šis ir tāds aizdomīgs jumts. Kā tikas, bija nenokrīt. Halo. Kur te tur? Es uzlīdu. Bet knapi, tāpēc, ka viņš ir slīps. Jā. Palielam te ir amazing. Tur vēl kaut kāda lūka ir, bet caur to nemaz nevarētu tikt. Es mēģināšu kaut kā tikt lejā. This is amazing parkour. Es tikai kāju īsti nevaru nolikt. Nē, var gan. Man ir kāda normāla ķieģelis, ko uzlikt kāju. Es redzu. Es uzkāpu šito, kas te kustās pat brīd. This the same old camera shit. What is this? This is the same old camera shit. Oi, op toi. Te, YKZ. What is that? Nezinu. Varbūt kaut kāda orientācija priekš. Šī visi gāzmaskas filtri. Nē. Konservuņš. Nē, vienkārši pie automātas tā iedomājies, jo kāpēc, kas vēl tad varētu būt tik daudz. Izstiepināšu šo buferi. Jā. Prikls. Lodes. Varbūt pasties te ir pēdas iespiests. Iedomājies, ja tas ir no kaut kādiem 1800 kaut kādiem gadiem, kad te taisīja šito visu. Nu, es nezinu, kad šito taisīja. Tur ritīgi kurpi ielikt, tā kā tev kaut kādā. Iedomājies, tas ir kaut kādam senam darbiniekam, kas šeit visu būvēja. Vienkārši viņš betonists ņēma iekāp. Normāli. Kebab. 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 Pagā, es gribu kebab. Kebab. Wow. Te ir māja. Nav kebab. Mums apis. Tur ir sūds pains.
Jā? Jā. Es vienkārši redzu spaiņu, bļa. Nu, es nezinu, vai tas tiešām ir sūkspaiņas, bet kaut kas brūns tur bija. Kaut kas brūns tur bija. Jā. Ej, tu galīgi. Evo, es zinu, kas ir. Te bija vagoniņš. Eju, točnā. Es atceros, pa ziemu vēl bija. Jā. What the fuck? Citi droši vien uzfilmējuši, zin, par ko es runāju. Un video. Te bija vēl vagoniņš, es gribēju tajā vēl iet iekšā. Viņš vairāk te nav. Varētu šajā mājā iet tāda secure izskatās. Mašīna. Kas te? Motociklisti? Nopietni. Dirtbikes. Ejam uz mašīnu. Ja nu kas, ja viņš brauc, tad nu... Neko? Tad neko. Tomēr šitās vietas arī ir tādas, ka te jau neviens īsti neredzēs, jo viņš mūs aplaupīs un tas aplaucē. Jā. Es domāju, Sanna, bet man liekas. Nē, es domāju, šitā par to. Ok. Kroči, mēs atnācām atpakaļ uz mašīnu. Un tagad mēs iesim atpakaļ uz vienu ēku. Jā. Baterijas ir uzlādēts. Zinu, Jā. paņemšu, man liekas, savu telefonu iespraudīšu lādēties. Labi ir. Te ir kaut kāds bosoņik, vai bosņie, vai boziņie. Es pat nezinu, bet foršs zīmējums. Tur ar. Un tad ir šis prikols. Amazing. Kāpēc viņas nav savienot kopā? Pasties, cik ir mazīgi šķirbiņi. Vai te nebūtu kaut kāds struktūrāli jēgnis savienot kopā? Jā. Omīt, esmu mājās. Nu jā, tā ir dzīvokļi te. Ceru, ka šeit nav. Te brūk grīda kopā. Te ir caurums grīdā. Redzu? Tas ir mākslīgs caurums. Tas nav vienkārši pats no saviem izbrūcis. Jā. Nē, es nelīdīšu tur. Tur ir neiespējami, man liekas. Tur, blē. Kādā veidā, Paslī, tad ir diksā. Tas ir, es nezinu. Au! Te būtu tā jāpavācās, tas ir tā, ja tu te palicies un nepieķeries pie tā metāla, tu vienkārši nokrist tur lejā. Te papār daudz. Jā. Well, you don't see that every day. Kā točnā? Vot atrad vietu, blē. Izaugt. Bet tas kāds ir ahkuņiem. Jēpā, iedomājieties, tas viss vienā brīdī vienkārši klak. Un es te tagad stāvu. Iedomājieties. Šī ir otrā ēka? Es tad aizmirsu uz brīdi, kur es iekāpu. Jā, es redzu. Reāli, tā siena, kas tur augšā, un tā ir īpaši. Ja tā nokrīt, tad visi siena, man liekas, tur nobrūk. Baigās durvis jāiet. Nu jā, fakts kā tāds ir vienkārši, ka nākotnē nekā te nebūs. Un vispār jau tuvākajā nekā nebūs, jo reāli te jau nobruk jau vairākas ēkas, ja paskatās iepriekšējos video pirms pāris gadiem pa Irbeni. Te vēl bija dzīvokļu mājas, bet šodien, reku, mēs iepriekš pirms pāris mēnešiem pat atbraucām, te bija tāds busiņš, te stāvēja tāds vagoniņš. Tas arī pazud. Te jau taciņi izveidojusies no cilvēkiem, kas te iet. Šī bija savādāk tomēr. Hello, mother... tur ūdens caurulis bijuši. Vai nu radiatoriem, vai nu gāzei. Evo, blē, šitā skečīgi. Si? Šitā grīda te skečīgi. Treps jau arī. Treps ar šķības reizes, nepareizi. Šķības reizes, nepareizi. Bet nu es katru reizi. Nu, ja nobruks, tad nobruks. Ja nobruks, tad nobruks. Nu jā, reku ir trep.
Bet trepe kaput. Jā. Es redzēju viņu no ārpuses. Bet šitam vēl varētu pieķerties, bet man negribas. Neiebūt cimdu varētu. Uz balkonu es nekāpu tā vietā. Es šitā stāvis. Šajā nofilmēju. Haiti, nafigā man tā labā telefons. Tur sadalās tā ēktais ar kūkiem. Tur ir tā. Te nevar redzēt tā ēka, jūs zinu? Nē. Tad te ir tā ēka tāda. Šitas in person ir tik fucking cool. Yes. O? Others touch grass. I touch brick. Viena vārna no šeins. No šeins, jā. Tagad jāiet tajā, un tad mēs laikam jau dosimies. Jā, bija paparkūrojies. Paskatījos bez tā. Sakuņa. Vai jāmēc kāds šeit būtu kaut parkūrs jādara pēkšņi, ka visu no pēkļus. Vai tīši, lai vēl izdzīvot. Cik mēs augstu bija uzgājuši par ko? Vēl nav ko? Jā, es to pašu tagad sāku domāt, kādā veidā. Nemaz nelikās tā augsts. Jū. Kā tas smaržo? Es pat nezinu kas, bet te baigi smaržo. Man liekas, šitās puķis. Kaut kas te tā nenormāli forši smaržo. Te ir elektrības kasts bijusi. Pirmie stāvi saistītākie. Otrie stāvi un tādi. Nu, paši augstākie tur parasti. Vismazākais bardaks. Holy Vecs pamests ēkas. Tās ir tikai pamestas iekas. Jā, makultūra te netrūks. Te ir vesela grāmata, ko varētu lasīt. Uj! Tu te kaut kur ir? Tu apakšā? Jā, laikam. Reku, pagāj, pienāc pie maliņas. Sveiki! Te, ja krīt, tad tu nekrīt atpakaļ. 50 lācis sods, ja nolaižās ar deltaplānu publiskā vietā. Ahujena. Tad vēl šeit cilvēki dzīvo, taču nē. 2000. Kāpēc tad šeit būtu laikraksts? Interesanti. Jebāģi. Es grāmatas nelasu. Jā, un mēs braucam prom. Palielam, jā. Mēs dienu esam pavadījuši gandrīz. No kaut kādiem 6 līdz. Cik ir? 9 pulkstens. Pulkstens ir, cilvēku pulkstens ir 9. No 6, jā. We going home. Yes, sir. Šis bija labs. Karoč, reku nopirkām ēst. Esam atpakaļ Ventspilī. Jā. Viss kārtībā. Ko tu nopirki? Es nopirku. Jā, tu dzert nopirki. Arī viss beidzās vienkārši. Man reāli nav atmiņa kamerai.